Attīrītājiem labi iekārtotajā dīķī ir ielaisti 100 platpieri, kas tiek dēvēti par ūdens kazām. Tā ir liela karpu dzimtas zivs, kas barojas ar aļģēm, tāpēc ir lielisks ūdens tilgu tīrītājs. Izmantojot žaunu vārksiņas, platpieri filtrē ziedošu zaļu vai duļķēnu ūdeni, padarot to dzidrāku. Daugavpils komunālās saimniecības pārvaldes speciālisti uzskata, ka tas novērsīs dīķa aizaugšanu un uzlabos komforta līmeni uzturoties mierīgās atpūtas zonā. Arī vēlētos griezties pie pilsētas iedzīvotājiem, kuriem šeit patīk makškarēt. Ja gadījumā jūs makškarējot sakēsēt šo zivi, būtu ļoti liels lūgums viņu atlaist atpakaļ, tāpēc, ka viņa principā šeit ir paredzēta tam nolūkam, lai iztīrītu ūdens tilpni no apauguma.